Esmu Ainārs Kindzulis. Es pārstāvu SIA Agritech un esmu New Holland produktu grupas vadītājs. Šogad stendā mums ir ko redzēt, ir katram pēc vajadzības un pēc nepieciešamības. Ir izstādīta New Holland tehnika, JCB tehnika un arī Pottinger zemes apstrādes tehnika. No New Holland tehnikas var minēt traktors, kas ir lielajaudas no Austrijas un ir izstādīts šeit pirmo reizi. Kā arī no Pottinger tehnikas ir jaunā sējuma kopšanas ecežas rotokēra un arī JCB trešās paaudzes teleskopiskie iekrāvēji ir. Tāpat ir izstādīts lielajaudas rotklāsts ar traktoriem sākot no 50 līdz 315 zirgspēkiem.